Ziema, tā saucas mans skandarbs. To izpildīs jauniešu koris Maska, Jāņa Ozola vadībā, Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Stīgu grupa un pie klavierēm būs Aurēlija Šimkus. Tas ir Rainis un tā ir Aspazība, un pavisam nedaudz ir arī mana rakstītā dzeja. Pašai tā ir atgriešanās bērnībā uz laiku pirms Ziemassvētkiem. Arī tas, ka ar vecāku gājām uz mežu pēc eglītes un bija ļoti daudz ciešs sniegs. Tā ir tāda, jā, sentiments. Esmu ļoti gandarīga par rezultātu. Es gaidīšu ikvienu 20. decembrī Doma baznīcā uz Maskas Ziemassvētkiem.